SVIA Jēkabpils siltums ir pašvaldības kapitāla sabiedrība, kas sniedz centralizētā siltumenerģijas pakalpojumu. Kopš 2018. gada 1. aprīļa mūsu uzņēmums, kā pilotu uzņēmums, ir iesaistījies Eiropas Savienības programmas apvārsnes 2020 finansētajā projektā KeepWarm, jeb centralizētās siltuma apgādes sistēmas darbības uzlabošana Centrāla Eiropā un Austruma Eiropā. Latvijā šo projektu vada Zemgales reģionālā enerģētikas aģentūra. Projekta mācībās mēs esam ieguvuši daudz jaunu zināšanu, jaunu pieredzi. Daudz jaunu zināšanu un jaunu pieredzi mēs esam ieguvuši arī apmeklējot citus pilotu uzņēmumus projektā. Pieredzes apmaiņas braucienos, tā skaitā Austrijā, Eibisvaldes pilsētā. Projekta ietvaros tika izstrādāti dažādi attīstības scenāriji, dažādu siltumapgādes sistēmu rekonstrukcijai. Projekta ietvaros tika izstrādāts arī vienas mūsu katlu mājas, Celtnieku ielā 13, rekonstrukcijas un modernizācijas tehniski-ekonomiskais pamatojums. Mazliet par pilsētu, kurā mēs atrodamies un kurā atrodas mūsu uzņēmums un mazliet par mūsu uzņēmumu. Jēkabpils ir pilsēta pašā Zemgales reģiona dienvidu austrumu galā. Pilsēta ir aizņem apmēram 26 kvadrātkilometrus lielu platību. Pilsētā dzīvo apmēram 24 tūkstoši iedzīvotāji. Pilsēta ir izvietota abos Daugavas upes krastos, to savieno viens tilts. Mūsu uzņēmums SIA Jēkabpils siltums, kā SIA Jēkabpils siltums pastāv kopš 2003. Gada, sniedzam centralizētā siltumenerģijas pakalpojumu. Uzņēmums apsaimnieko 6 katlu mājas. 4 no tām katlu mājām ir savi tīklu rajoni. Kopējā uzstādītā jauda uzņēmuma katlu mājās ir apmēram 40 MW. Uzņēmuma sadales un pārvades tīklu kopgarums ir apmēram 20 km. Uzņēmumā šobrīd strādā 53 darbinieki. Gadā mēs saražojam, pareizāk nododam mūsu patērētājiem apmēram 50 līdz 60 tūkstoši MW siltumenerģiju. Pagājušajā 2019. Gadā mēs saviem patērētājiem piegādājām 55,5 tūkstoši MW siltumenerģiju. Zudumi tīklos šobrīd ir apmēram 16%. Mēs mūsu uzņēmumā esam vienmēr meklējuši iespējas samazināt ražošanas izmaksas un esam ļoti piedomājuši pie energoefektivitātes uzlabošanas. Mūsu lielākā problēma bija pārvades un sadales tīkli, kas ir būvēti 70. un 80. Gados ar tam laikam atbilstošu tehnoloģiju. Šīs trases bija ne tikai energo neefektīvas, bet arī neusticamas, jo ļoti bieži notika avārijas. To uzturēšana prasīja ļoti lielas izmaksas. Tāpēc kopš 2012. Gada mēs ļoti aktīvi pievērsāmies siltumtrašu rekonstrukcijai, izmantojot Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzfinansējumu. Kā jau es teicu, no 2012. Gada līdz 2015. Gadam mēs esam realizējuši 4 siltumtrašu rekonstrukcijas projektus. Kopā pa šiem 4 projektiem jauni uzbūvēti apmēram 9 kilometru magistrālo un sadales tīklu. Kopējais projektu finanšu apjoms bija apmēram 3,5 miljoni eiro. Siltumenerģijas zudumi pirms mēs iesākām trašu rekonstrukciju bija vairāk kā 26%. Pēc šo 4 projektu realizācijas siltumenerģijas zudumi pārvades sistēmās ir apmēram 16%. Nu patās mēs esam realizējuši 5. siltumtrašu rekonstrukcijas projektu arī ar Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzfinansējumu. Šis bija ļoti vērīgs un mūsu uzņēmumu ļoti nozīmīgs. Energoefektivitātes pārvades sistēmās uzlabošanas projekts. Mēs jaunu uzbūvējām apmēram 1,5 km magistrālo siltumtrašu. Projekta finanšu apjoms ir apmēram 1,5 miljona eiro. Ceram, ka siltumenerģijas zudumi pārvades sistēmā pēc jau šī jaunā projekta realizācijas būs apmēram 12-13% un nevis 16% kā bija līdz šim. Ceram ietaupīt pārvadē 3800 apmēram MW siltumenerģiju un par apmēram 700 tonnām gadā samazināt siltumnīca efekta gāzu izmešus.
Mūsu uzņēmuma viens no ieguvumiem piedaloties Keep Warm projektā bija vienas mūsu katlumājas modernizācijas projekta tehniskā ekonomiskā pamatojuma izstrāde. Tehniskā ekonomiskais pamatojums paredz, ka katlumājā, kas atrodas Celtnieku ielā 13A, tiks pilnīgi renovēta un pilnīgi nomainīta un uzlabota siltumenerģijas ražošana. Šajā katlumājā šobrīd gadā tiek saražots apmēram 4300 MWh siltumenerģija, patērētājiem tiek nodots apmēram 4000 MWh. Siltumenerģijas zudumi pārvadē ir apmēram 10%. Pārvades tīkli ir pavisam nesen renovēti, tīkla kopgarums ir apmēram 1,3 km. Un katlumājā ir uzstādīti un darbojas divi katli. Viens ūdens sildāmais katls, kas izmanto kā kurināmo biomasu ar jaudu 1,5 MW. Un gāzes ūdens sildāmais katls ar jaudu 1,86 MW. Izstrādātais tehniski ekonomiskais pamatojums paredz, ka tiks uzstādīts jauns, pilnīgi jauns biomasu izmantojošs ūdens sildāmais katls, kas darbosies automātiskā režīmā bez personāla. Šobrīd katlumājā ir 4 operatori. Un tiks modernizēts gāzi izmantojošais katls, kā arī papildus uzstādīts nelielas jaudas gāzes ūdens sildāmais katls, lai varētu ražot siltumenerģiju ūdens uzsildīšanai vasaras periodā. Tāds ir šis tehniski ekonomiskais pamatojums. Mēs jau esam sākuši realizēt Keep Warm projekta ietvaros izstrādātās rekomendācijas dzīvē. Proti esam modernizējuši gāzi izmantojošās sildiekārtas, jo šobrīd ir vienkārši ļoti labvēlīga situācija enerģijas tirgu. Dabas gāze ir ļoti lēta, tāpēc mēs nolēmām negaidīt pieejamo Eiropas Savienības līdzfinansējumu un sākt projektu realizāciju pa posmiem, kā jau es teicu, nomainot gāzes siltkatlus.